Esmu patiesi gandarīts, ka kopīgi esam īstenojuši šo vērienīgo projektu. Vēlos no sirds pateikties Jūras spēkurs Big Band mūziķiem par viņu darba deksmi, entuziasmu un augsto profesionālo līmeni. Kā arī zemesardzes un štāburstu mūziķiem, kas ar lielu prieku un atdevi iesaistījās šī projekta īstenošanas procesā. Un šodien mēs esam lepni prezentēt Jūras spēku Big Band jaunu albumu Veltījums tautas dziesmai. Šis albums tapis ciešā sadarbībā ar labu mūsu draugu lietuviešu komponistu Rimantu Giedraiti un ir veltīts Jūras spēka atjaunošanas 30. Gada dienai, kuru mēs atzīmēsim jau nākamajā mēnesī. Albumā ir iekļautas latviešu tautas dziesmas, un tautas dziesma vienmēr ir bijis latviešu kultūras un latviešu identitātes galvenais pamats. Tagad mēs esam lepni šo tautas dziesmu nest arī visā plašajā pasaulē, ieskaņot albumu formātu. Patīkam jums klausīšanos!